Šogad Daugavpils jauniešiem atkal būs iespēja piedalīties vasaras nodarbinātības programmā, ko organizē domas jaunatnes nodaļa. Pieteikšanās darbam vasaras periodā norisināsies vairākos posmos un sāksies 6. februārī. Tāpat kā pērnu vecuma grupā no 15 līdz 19 gadiem prioritāte būs jauniešiem no daudzbērnu ģimenēm. Atsevišķa rinda šogad būs arī jauniešiem no maznodrošinātām un trūcīgām ģimenēm. Par šo jautājumu mēs jau runājam arī pagājušajā gadā, bet nu, tas ir apstrādājot sistēmu, apstrādājot, kā tad notiks vispār reģistrācija pieņemšana, kā to var izsakot arī vietu skaitu. Šogad mums tas ir izdevies izdarīt, tāpēc mums būs trīs. Prioritāti, ko mēs jau ieviesām pagājušajā gadā daudz bērnu ģimenē, mums paliek, tās ir 170 vietas, un ir papildus jaunājums maznodrošinātiem un trūcīgajiem ģimenēm ar statusu būs 120 vietas. Kopā mums ir paredzēts 15-19 gadīgi jaunieši 1240 vietas. Bet ir jāņem vērā, ka reģistrācijas ir atsevišķi, bet vietu skaits ir, protams, ierobežots. Tas nozīmē, ka tie jaunieši, kuri, piemēram, netiks, viņi būs rotācijas rindā. Ja gadījumā kāds atteiksies, mēs viņiem piezvanīsim. Jāņem vērā, ka tie, kuri ir no daudz bērnu, ja ir nepieciešamība, jums būs jāuzrāda, ka jums ir ģimenes karte, jo mēs visus pārbaudīsim arī datus pilsonības un migrācijas dienestā, kā arī maznodrošinātos un trūcīgos sociālajā dienestā. Jauniešiem vecuma grupā no 15 līdz 19 gadiem reģistrācija sāksies februārī. No 6. līdz 12. datumam pieteikties aicināt jaunieši no daudzbērnu ģimenēm. 13. februārī sāksies reģistrācija jauniešiem no maznodrošinātām un trūcīgām ģimenēm. Tā turpināsies līdz 19. februāri. Pārējiem šīs vecuma grupas jauniešiem reģistrācija sāksies 20. februārī un turpināsies līdz 26. datumam. Reģistrācija notiks elektroniski jaunatnes nodaļas mājas lapā. Svarīgākais nosacījums – jaunietiem obligāti jābūt deklarētam Daugavpilī. Jaunieši vecumā no 13 līdz 14 gadiem, kas vasarā strādās savās mācību iestādēs, varēs reģistrēties no 13. līdz 17. martam. Arī šajā vecuma grupā šogad būs prioritāras vietas bērniem no trūcīgajām, maznodrošinātajām un daudz bērnu ģimenēm. Organizatori uzsver, ka programmu plāno īstenot arī tad, ja līdz vasarai nebūs atcelti pandēmijas izraisītie ierobežojumi. Tādā gadījumā darbs tiks organizēts ievērojot visas drošības normas. Līdzīga situācija bija arī pērnā gada vasarā, un tad ar visu veiksmīgi izdevās tikt galā. Mēs saprotam, ka jauniešiem tomēr tā pirmā darba pieredze un lielākais tas atalgojums nu, ir svarīgs. Un tieši šajos apstākļos, kad ir, kad kuri vecāki pat nestrādā. Tāpēc, nu, tas ir, manuprāt, tas ir noteikti nepieciešams. Mēs cenšamies mums darba vadītāji jau ir sarunāti. 15-19 gadi arī skolās ir tā kā atļauja dota. Vienīgais jautājums tāds, kādi būs noteikumi. Jo šobrīd, nu, tā kā viņi ir palikuši uz iepriekšējā gada pamata, bet sakoties to, ka mums vēl joprojām ir ierobežojumi. Un vai viņi tiks pagarināti un līdz kādam, kā runā, ka varbūt līdz maijam vai pat līdz jūnijam, nu tad mēs skatīsimies. Bet šobrīd to, ka mēs esam gatavi ar 1. jūniju sākt, mēs būsim gatavi. Ja būs ierobežojumi, mēs, protams, organizēsim darbu, ievērojot noteikumus. Ja būs nepieciešams, dokumenti tiks elektroniski pieņemti, kā arī tas bija pagājušajā gadā. Ja būs nepieciešams, ievērojot 2 metru distanci, mēs ievērosim ar jauniešiem, lai viņi varētu strādāt. Papildus informāciju par dalību vasaras nodarbinātības programmā var saņemt jaunatnes nodaļā. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.